Labrīt, pulkstens ir gandrīz 9. Esmu pagulējis kaut kādas 2 stundas. Tagad es eju uz pludmali, mums bija sarunāts, ka mēs uz tiem pūšļiem lēkāsim. Bet nu mēs bija aizgājis tagad satikšanās vietā, tur neviena nebija. Nu jā, jo ballīte diezgan ievilkās vakar, varbūt. Nu sliktākajā gadījumā, bet es ceru, ka tomēr nekas tur nenotiks. Bet nu es aiziešu tur, kur tie pūšļi atrodas. Pastāvējuši kādu brīdi pie viņiem, cerams, saradīsies tauta. Tā jau negribas neko slikti teikt, bet īsumā Latvija tā izskatās turisms. Latvija neko tādu es neesmu redzējis, bet varbūt es kļūdos, jo Jūrmalā es šajā laikā nekad neesmu bijis. Bet nu jā, ik pēc kādiem 40, 50, 30 metriem ir kaut kāda iestāde. Lielākoties tie ir bāriņi un nelieli ēstūži. Var dabūt saldējumu, kaut kādu kokteilu, tamlīdzīgi. Nu, vienīgais, kas Latvijā ir labāk, ko es šeit vēl neesmu novērojis, lūk pludmales. Viņas pludmales šķembaina, tā kā ar plikām kājām. Nav īsti patīkami. Jā, un tā vēl, protams, ir tie jūras eži. Bet, nu jā, tā te aptveni izskatās. Šī vieta ir, saucās Okrug Gorņi, atrodas uz Čiovo salas. Nu, netālumā ir pilsēta Trogir. Izmēt loku, tikmēr kaut kādu tautu uzradās. Un rekur tālumā rodas vēl. Tā kā laikam kaut kas te notiks tomēr. Izlākājām uz tiem pūšļiem. Bija baiga opatna. Vienreiz iekrit uz vēderu, vienreiz uz muguras. Bet nu, tas sīkums galvenais nebija pārāk liels augstums. Kas vēl? Jā, tas arī viss. Kādi komentāri? Vienreiz izlēt cels no vietas. Ā, jā, ir vēl tāda problēma. Nu, vai es tā tos no šitā teicu pāri, tad pateicu, ko es domāju. Jā, šeit nevar izmantot īstumus. Tā mēs varam izmantot, jā? Tagad vajag. Fai buhaķi! Tā, Okrug Gorņi un Trogiri. Mēs tagad dodamies mājā, bet pa ceļām vēl iebrauksim Zadarā, kur varēs sapirkt suvenīrs. Un noteikti alu. Tā, alu, bet es ņem ceļam jau tarēt. Tu saka, alu būtu baigi labais, man likās. Tu kaut vai nepareiz zināši ņem. Okei. Jā, tad mēs iebrauksim pēc šņabja. Un tad atkal rulēs ir tālāk. Mums būs brīvais laiks 3 stundas. Tā jau visu ko varēs sadarīt. Jā. Un... Kas? Nu, jā, un tad brauksim tālāk uz viesnīcu un kur paliksim pa nakti. Mēs tagad iebraucam Zadarā, kur mums būs aptuveni 3 stundas brīvais laiks. Būs arī daži apskates objekti. Un tad pie tiem apskates objektiem es arī nofilmēšu kaut ko. Tagad mēs esam atnākuši pie... Tas viss ir saule, lielais apskates. Pie saules sistēmas modeļa. Un tad re, kur ir saule. Un te ir pārējās planētas. A, viņi proporcionāli pareizi izveidoti. Arī te ir tāds objekts kā jūras herģeles. Nezinu, kā viņš izstrādā, bet cerams, video varēs dzirdēt. Vienīgais bēž bišķiņ un daudz turistu arī. Tām spraugām nāk skaņa ārā. Šeit ir novērojams atlieks no senās Romas impērijas laikiem. Šī ir viena no vecākajām baznīcām Horvātijā, celta vēl Bizantijas impērijas laikos. Laikam ne tas tornis, bet tieši tādaļ.
tikko uzkāpām tajā tornī, ko iepriekš nofilmēju. Jā, tad tev var no augšu redzēt Zadars Vecpilsēt. Saplūstam ar vietējiem. Pils to. Nē, es ne. Police coming straight from the underground. A young nigga got it bad 'cause I'm brown, and not the other color. So police think they have the authority to kill a minority. Viņš man liekas, ka šī ir rajona galvenais. Jo viņš savā tīsašķums. Kiemidžek. Nu, pa Zadars Vecpilsētas ielām esam izstaigājuši, nopirkt dažus suvenīrus. Šitā te magnētiņu, kur var redzēt to Zadars Vecpilsētu, kas atrodas uz pussalas. Tad vēl es gan bišķiņ iegrābos. Es nopirku tādu te, kas it kā, ka es sākumā meklēju ķiršliķieru, bet izrādās šitais vienkārši šņabis, kas izdzīts no tā ķiršliķiera. Un tā rezultātā es dabu iet lielveikalā un pirkt īsti ķiršliķieri. Lūk, kur viņš ir. Tā kā būs interesanti. Jā, un vēl es uz māju, ko aizvest. Nopirkt šitā te māju, cerams, viņa vērts nepaliks līdz tam laikam. Viens te brāda grekus te ir iegravēts. Stāvīgie laikam bijuši. Atsim redzēt.